Lūdzu, paskat, jauna meitene klasē. Ejam iepazīties. Čau, es esmu Guna. Un es esmu Dadze. Kā tevi sauc? Neļķe. Prieks iepazīties. Ko tev patīk darīt brīvajā laikā? Es labprāt lasu iespaidīgu intelektuāļu biogrāfijas. Ko tu šobrīd lasi? Es nesen pabeidzu lasīt grāmatu par Raini. Man bija jātaisa prezentācija literatūrai, tāpēc... Es to prasīju Dadzei. Es vakar izlasīju vienu dzejoli, kas bija uzprintēts uz konfekšu papīrīša. Dzejas lasīšana ir ļoti intelektuāls veids, kā pavadīt brīvo laiku. Paldies! Tā Neļķe šķiet tāda dīvaina. Tiešām? Man viņa šķita ļoti jauka. Viņa man izteica tik daudz komplimentu. Bet viņa bija tik nelēpna pret mani. Piemēram, kad es pieminēju, ka uzreiz skolas domrakstu konkursā, viņa mani pārtrauca, sakot, ka domrakstu konkursu uzstāda skolnieciskus standartus, kas apspiež patiesu radošumu. Ko tas vispār nozīmē? Viņai taisnība. Ko? Man arī nepatīk konkursi. Bet tas nav svarīgi. Man liekas, ka jums vienkārši bija pāris neveiklas vārdu apmaiņas. Man viņa šķiet diezgan forša. Es dotu viņai vēl vienu iespēju. Ja tu tā saki. Tu jau iepazinies ar jauno meiteni? Jā, es iepazinos. Man viņa īsti nepatīk. Jā, es zinu, vai ne? Viņa ir tik kaitinoša un iedomīga. Man prieks, ka vismaz kāds cits arī to redz. Jā, un viņa ir diezgan nejauka. Kamēr tu te nebija, viņa kaut ko dīvainu pateica par tevi. Viņa mani aprunāja. Ko viņa teica? Es neatceros tieši. Kaut ko par to, ka tu pārāk uztraucies, ko citi domā. Ko viņa teica? Es neatceros. Varbūt es pārpratu, un tas nebija domāts ļauni. Gan jau, ka bija. Es tiešām centos sadraudzēties, bet tagad man šķiet, ka šai meitenei esi vienkārši nepatīku. Nāc, mums jāparunā. Pagājušā vasarā es aizbraucu uz Ņujorku. Tur bija tik Un tad viņa man ieskatījās acīs un teica, Es to prasīju Dadzei. it kā es tur nebūtu. Pārsēšanās? Žāni! Vai kaut kas notika? Man ir slikta nojausma par Neļķi. Es saprotu, ka viņa ir tik draudzīga un tik gudra, bet man šķiet, ka dziļi sirdī viņa ir nejauka un pakluso visus aprunā. Tāpēc es apsēdos labi tālu no viņas. Es atnos arī tavs manstē. Guna, es neesmu daļa šī dumjā strīda. Es gribu draudzēties ar visiem. Izrunājieties savā starpā. Nē, es ar viņu vairs nerunāšu. Tad es iešu atpakaļ uz savu īsto vietu. Kas pie velna ir tava problēma ar mani? Tu neesi gana intelektuāla, lai to jebkad atšifrētu. Un mans cīņas tērps ir ļoti mīlīgs. Guna mīļā, tu vari lūdzu vākties mājās. Man jāizslēdz klase un masi ir kavēju. Kur viņas visas sataisījušās? Tad es uzvarēju braucienu uz Sicīliju. Es jau nezinu, vai. Guna, klausies, Es tagad tusējat bez manis. Ar viņu? Tā riebīgā draudzību intrigante. Guna, šī ir tikai tāda spontāna pasēdēšana, un es tiešām gribēju tevi arī uzaicināt, bet... Tu pat nevari atrasties vienā telpā ar Neļķi. Piedod, bet man arī paliek grūti visu laiku plānot tā, lai visi ir laimīgi un jūs nesaskrietos. Es nesaprotu, kāpēc tu vispār viņu iekļauj plānos. Es esmu tev stāstījis, cik viņa ir riebīga, iedomīga. Tavā pasaulē. Es nekad neesmu redzējis, ka viņa kādam darītu pāri. Guna, tu esi man labākā draudzene, bet es neesmu tava kalpone. Tu nevari man pavēlēt nedraudzēties ar kādu tikai tāpēc, ka tev viņa nepatīk. Nē, tas tā nav. Viņa ir viltīga un viņa prot manipulēt.
nulē. Sveika, Guna! Negaidīju tevi te redzēt. Ak, vai tu raudi vai gribi apskāvienu? Pasaki, kas vainas? Tu sabojāji man dzīvi! Tu sabojāji manas draudzības! Tu sabojāji manu skolu! Kāpēc tu mani ienīsti? Es tevi nemaz neienīstu. Bet tu esi tik nejauka pret mani! Nu, tas tikai tāpēc, ka tu mani aprunā. Tāpēc, ka tu mani aprunā! Un es nevienu neaprunāju. Lūdzu, izrunājieties. Jūs arī varētu būt draudzenes. Jums ir tik daudz kopīga. Ok. Man nepatika, kā tu runāji ar mani un kā tu runāji par mani. Es jutos izstumta no draudzībām, un to es diezgan kaitinoši. Man savukārt aizskāra tava neiejūtība un sāsinātās reakcijas. Es to izskaidrotu kā zemu emocionālo intelektu. Es reāli nesaprotu, kāpēc tu cilvēkiem patīc. Bet paliek grūti visu laiku būt sliktā omā, kad esi klāt. Jo mēs ejam vienā klasē, un tu visu laiku esi klāt. Tas tiesa. Mēs laikam nekad nebūsim draudzenes. Bet mēs varam vismaz izturēties cilvēcīgi viena pret otru. Jā, man šķiet, to es varu. Es vairs negribu naidoties. Jūs reāli sacūkojāt manu vārdu dienu.